Nu, vēl jau ir tas, kad gaida arī balvas. Iepazīšanās ar Padures mazpulku sāks mazpulcēnu dārzā. Zemi tā iekopšanai pirms 7 gadiem atvēlēja uzņēmums Amazone. Šogad laikā te audzēti dažādi dārzeņi, kas arī ziedot labdarībai un pārdoti tirdziņos, bet nu tie iemēģina citu metodi, un ķirbi tiek audzēti pēc permakultūras jeb viedās saimniekošanas principiem. Padurē pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas mazpulks darbojas jau nepilnus 30 gadus. To laikā īstenoti daudzi projekti, zemes un darbošanās mīlestību nodot no paudzes paudzē. Padures mazpulku vadīšana ir Triķīte pārņēmus no savas mammas, kura to darīja ilgus gadus. Tas arī ir mazpulks, kurš nav neskatās vienā virzienā. Tas iet visos virzienos. Viņš var vienā dienā taisīt ēst, otrā dienā ravēt dobas, trešā dienā taisīt kastītes. Nu, visu laiku var darīt kaut ko citu. Man patīk tās lietas, ar ko mammai palīdz. Mhm. Jā. Un ko tu visvairāk gūsti no tā visu darbošanās? Pieredze. Kā tas viss jau dara. Labdien! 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 Mēs nākam ciemos ar savu ciemkukli. Jums ir lavandas, mums ir raudenes. Oho. Un te vēl ir sarkanais āboliņš, ko ir draugi no Valdemārpils mazpulkā audzējuši vākuši. Un lai jums ir spēks un enerģija un darboties prieks. Kopā ar mazpulku vadītājiem atbraucām apskatīt lavandas laukus. Un šeit mūs sagaidīja 17. Padures mazpulka dalībnieki, kuri mūs cienāja ar keksiņiem, kas pildīti ar lavandu. Arī lavandu audzētāja teiksme savulaik bijusi mazpulkā. Pirms tam viņas tante un no arī teiksmes bērni. Viņa izbaudīs darbu ārzemēs un cer, ka bērniem nebūs jābrauc uz svešām zemēm, bet būs šeit lauki, kurus kopt un mīlēt. Modernāks laikmets, viņi visu kaut ko tādu apgūst, ko mēs, piemēram, tajā brīdī neapgūvām. Un tas ir īstenībā ļoti noderīgi, jo viņiem patīk. Un es nesaku, ka viņi būs lauksaimnieki, bet tas ir moderni. Jo audzēt lavandas ir viena daļa, arī tas, ko viņi mazpulkā dara. Ļoti svarīgi tomēr redzēt arī kaut kādu ideju, tomēr kaut kur parasti rodās kaut kas tāds, ko var paņemt atkal no jauna. Mazpulku vadītāji atzina, ka šobrīd liels izaicinājums mazpulku pastāvēšanā ir lauku skolu slēgšanas, jo tie lielākoties darbojas uz skolu bāzēm. Līdzīgi ir arī Padurē. Skola darbojas pēdējo gadu, tomēr padurnieki nākotnē raugās cerīgi, jo mazpulkam ir izveidojusies laba sadarbība ar pašvaldību, kas ļauj skolas telpās viņiem turpināt darbu. Jau vairākus gadus viņiem ir arī savs labdaris, kas dzīvo Dānijā, un regulāri ziedo, lai skolēni varētu apmeklēt dažādus pasākumus. Tāpat daudz dod sadarbību ar vietējo lauksaimniecības uzņēmumu, kurš atbalsta ne tikai ar zemi, bet arī citādi motivē bērnus darboties. Ir ļoti svarīgi paust savu attieksmi pret jauno maiņu laukos, un ir ļoti svarīgi, lai laukos būtu jauni un gudri cilvēki. Mazpulks ir viena no vietām, kur šie jaunieši var saglabāt to savu vietas identitāti, attīstīt sevi šajā vietā, attīstīt sevi un attīstīt vietu un dot vietai gūstot sev. Un lai šīs vietas nezaudē identitāti un lai šie jaunieši, nu, rada sev vietu labu, lai mēs visi kopā radam to Latviju, jo Latvija nav tikai pilsētās un tais lielajās skolās, Latvija ir arī katrā mazajā ciematiņā. Šādus iedvesmas braucienus biedrība Latvijas mazpulki rīko regulāri, lai mazpulku vadītājus rosinātu dažādot savas metodes, darbošanās veidus un palīdzētu tikt galā ar grūtībām. Ieva Benefelde, Anna Bivbāne, Alans Peršvicis, Grundas televīzija.